ir Kārļa Bardeļa prieka mirklis, sasniedzot ceļojuma galapunktu Namībijā, kur tas arī sākās. Koka laivā ar airiem noairēti 46 326 km un ar velosipēdu nobraukti 11 972 km. Ceļojums ilga 2898 dienas. Tas ir vairāk nekā 7 gadi, ieskaitot pieturas un Covid pandēmijas ierobežojumus. Man patīk tā sajūta piedzīvojumā, kurā viss notiek. Vienkārši apkārt viss griežās un viss notiek. Tā ir vide, kurā es jūtu to piepildījumu. Ceļojums bija sadalīts vairākos posmos, pievārējot vienu, otru un trešo, un tā brauciens salikās kā puzle. Atsevišķos posmos viņam bija pa kādam līdzbraucējam. Tas ir tāds tā kā dzīves aicinājums, ceļš, ko tu uzsāc. Tas, jā, noteikti kaut kādā ziņā maina tevi. Tu jau skaties, ja jau šito varēja izdarīt, tad jau vēl visu kaut ko var izdarīt. Pierod jau, organisms adaptējās. Es arī to nekur neesmu slēpis. Es neesmu airētājs, neesmu atlēts, neesmu jūrnieks vai burātājs. Trenējoties pa mazam gabaliņam un pēc tam jau, kad organisms tā kā saprot, tad tas ir tas, ko es tagad darīšu, labi, un tad tā adaptācija notiek. Ceļojumam bija arī papildu mērķis – labdarība. Šķērsojot kluso okeānu, Kārlis aicināja līdzjutējus ziedot labdarības fondam plecs, lai palīdzētu bērniem, kas palikuši bez vecākiem. Savukārt airējoties pāri Indijas okeānam un ar velosipēdu šķērsojot Āfriku, viņš mudināja ziedot līdzekļus nodibinājumam Hospis LV, lai Latvijā uzceltu pirmo aprūpes namu, kur nedziedināmi slimie varētu aizvadīt dzīves pēdējās dienas. Šobrīd savākti 7,5 tūkstoši eiro. Man pašam, protams, interesanti dalīties ar piedzīvojumiem, bet ja kāds vēl no tā var gūt kādu labumu šī gadījumā, mēs varam savākt visi kopā līdzekļus, lai kāds cits labs mērķis, sapnis tiktu īstenots, man liekas, tā ir tāda kā pievienotā vērtība. Klusajā okeānā ceļotāji gandrīz notriecis milzīgas zvejas kuģis un laivai uzbrukušas haizivis. Spēcīgi vēji negaidīti Bardeļa laivu novirzīja uz vienu no pasaulē bīstamāko valsti – Somāliju, kur veiksmīgi izdevies izvairīties no cilvēku nolaupītājiem. Praktiski pusi no tās valsts kontrolē bandīti. Un tas ir mums varbūt prātam neaptverami, ka kā tā var būt, ka valdības armija tur maz netiek iekšā. Tur bija, ka krietni te arī jāiesprinkst, un man paldies jāsaka konsulāriem departamentam un visi, kas pielika roku, un valsts drošības dienests, un visi, kas pielika roku tam, lai es droši nokļūtu, mājās Latvijā un atgrieztos sveiks un vesels. Sasniegti 6 Guinnessa pasaules rekordi, 3 no tiem neviens vairs nevarēs pārspēt. Par ceļojumu Kārlis rakstīšot grāmatu. Iecerēts izveidot arī 2 filmas, bet rudenī būs stāstu vakari. Vēl tikai jāsagaida mājās laiva. Judita Čunka, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.